caursidraba birzi gāju un es zariņa nenolauzu. Ar šādām dzejas rindām šonedēļ laidzē tiek atzīmēti pagasta svētki. Visas nedēļas garumā sidrabiņu laidzē meklē caur dažādām mākslām un citiem pasākumiem. Laidze ir bērzu galvas pilsēta. Tā uzskata Laidzes brīvā laika pavadīšanas centra vadītāja Marika, kura šajos Laidzes pagasta svētkos kā vadmotīvu izmantoja tieši bērzu un sidrabiņa tēmu. No 21. Līdz 27. Maijam Laidzē tiek meklēts tas īpašais sidrabiņš, ar ko Laidze ir īpaša talsu novadā. Nu, mums ir tik daudz bērzi, un man liekas tā bērzu birsteliņu un nezariņu nenolauzu. Tas ir tāds simbolisks kaut kāds arī ar simtgadi man likās sasaistījums, jo mēs esam tāda sidrabaina. Mums ir sidraba ezers. Ezera vilnīši mums veido tādu sidrabiņu, un mums ir sidrabainie bērzi, mums ir sidrabaina rasa, mums pat saulītē izaug sidrabaini kāposti. Vienā no pagasta svētku dienām sidrabiņš tika meklēts caur mākslu, zīmēšanu un gleznošanu. Laidzes bērnu dārza papardīta bērni kopā ar audzinātājām rīkoja mākslas plenēru. Šodien mēs ļoti centāmies, uzgleznojām savu skaisto koku, liekas, ka mums brīnišķīgi sanāca. Un visi varēs novērtēt, droši vien pagastā, kaut kur pie sienas izliksim savus darbiņus. Un liekas, ka bērni jau nu jau ir paklīduši, bet bija ļoti interesēti, visi ļoti gribēja gleznot, piedalīties un jā, man liekas, ļoti labs pasākums vajadzēs mums kādreiz vēlreiz. Savu sidraba birzi Laidzes svētkiem par godu izveidoja arī Laidzes tehnikuma jaunieši kopā ar skolotāju Gunitu Ķēniņu. Patiesībā bija tā, ka Marika teica, uztais man kaut ko tādu. Nu, tad mēs uz to pusi arī domājām, lai būtu tā sudraba birs un lai viņš būtu tā kā arī interesants garām gājējiem, lai viņš būtu ne tikai skatāms, bet arī klausāms varbūt mazliet. Materiāls ir no ģipškartona metāla profiliem. Tas ir tas, ar ko mēs ikdienā strādājam ar puišiem praksē, un tas ir principā tas, kas mums paliek pāri. Nu, tad mēs atradām tam pielietojumu. Mēs sagriezām no lieliem profiliem. Sīkā gabaliņos profils izmēros. Nu, vienkārši sākam likt kopā un kniedējam kopā ar tālāku vienkārši profils un veidojam to kompozīciju. Vai bija grūti izveidot šādu? Nu, nepārāk jau galā trešais kurs mums tas jau sen tik mācīts un tas jau galā bija jāmāk. Viss sanāca, vienkārši grūti bija izāģi un sagriezt tos profils. Laidzinieki sidrabiņu atrada arī skanīgajā valodā, jo svētku programmā pirmo reizi tika rīkots arī pirmais Laidzes daļrunāšanas festivāls, kurā kuplaskaitā piedalījās dažādas paaudzes dzejas mīļotāji. Žagata, žagata, sanāks prasti, žagata, žagata, atdod asti, dod asti žagata, būsi bagāta, žagata, divil, negrib būt bagāta, negrib būt bagāta, grib būt žagata. Tā kā Laidzes svētki turpinās līdz pat svētdienai, ik viens tiek laipni aicināts sestdien doties uz Ziedgravu, kur tad laidzinieki leposies ar to savu īpašo sidrabiņu. Neiztrūkstoši būs tradicionālais laidzinieku dejotāju un dziedātāju koncerts. Kristīne Freimane, Girts Granevits, Talsu, televīzija.